Čau, mani sauc Anna Rozīte. Šodien es jums gribēju parunāt par diezgan aktuālu tēmu, kas ir zaļa dzīvošana. Tāpēc es jums piedāvāju pārbaudīt savas zināšanas kopā ar mani un atbildēt uz nākamajiem jautājumiem. Pirmais jautājums. Kurš no šiem abiem iepirkšanās maisiņiem ir ekoloģisks? Papīra vai plastmasa? Piedāvāju četrus atbilžu variantus. Papīra, neviens no abiem, plastmasas vai abi. Kā tev šķiet? Personīgi uz veikalu dodos ar audumu maisiņu, kas ir ekoloģisks un dabai draudzīgs. Līdz ar to pareizi atbild uz iepriekšējo jautājumu ir neviens no abiem, jo abi iepakojumi veidi negatīvi ietekmē vidi. Nākamais jautājums. Kā tev šķiet, vai šis apgalvojums ir pareizs? Elektroierīces, kuras ir izslēgtas, nepatērē enerģiju. Iespējami atbilžu varianti – pareizs vai nepareizs? Šis jautājums man ir ļoti aktuāls, tāpēc, ka ikdienā izmantoju gana daudz elektroierīces, tāpēc labprāt uzzinātu, vai ar to izslēgšanu pietiek, lai netērētu enerģiju. Un pareizā atbilde ir nē, nepietiek. Kā izrādās, elektroierīces turpina patērēt enerģiju arī tad, ja tās ir izslēgtas, bet nav atvienotas no elektrības. Trešais jautājums. Vai tu šim piekrīti? Hibrīda auto ir lēnāka un mazāk droša salīdzinājumā ar parastajiem auto. Atbilžu variantu. Pareizs vai nepareizs? Kā izrādās, hibrīda auto darbojas tieši tāpat vai pat labāk kā parastie auto. Šī rezultātā pareizā atbilde ir nepareizs. Vai šis apgalvojums ir pareizs? Labāk gaismu atstāt ieslēgt visu dienu, nekā to slēgt iekšā un ārā vairākas reizes dienā. Atbilžu varianti. Pareizs vai nepareizs? Es personīgi izjūtu no telpas gaismu izslēdzu vienmēr, tāpēc man ir ļoti liels prieks uzzināt, ka šī mana darbība ir dabai draudzīgāka nekā gaismas atstāšana ieslēgta visu dienu. Tāpēc pareizā atbilde ir nepareizs. Un pēdējais jautājums. Kurš no šiem materiāliem var tikt izmantots kā alternatīvs ražojot papīru? Iespējami atbilžu varianti. Kaņepes, aitāda, pandas fekālijas vai visi iepriekš minētie? Kaņepes, aitāda un pandas fekālijas. Šie visi var tik izmantot papīra ražošanā. Tādējādi pareizā atbilde ir visi iepriekš minētie. Paldies, ka atbildēji uz jautājumiem kopā ar mani, un es ļoti labprāt uzzinātu, kā tev gāja, tāpēc komentāros padalies ar savu rezultātu. Lai tev forša diena! Atā!